Ar jauno darba gaitu uzsākšanu Daugavpils pilsētas domas priekšādātāju Andreju Elksniņu īpaši sveikt ieradās Pareizticīgo baznīcas augsti svētītais Daugavpils un Rēzeknes bīskaps Aleksandrs un Daugavpils apriņķa prāvests tēvs Dionīsijs. Ar labākajiem vēlējumiem viņi pasniedza visšķīstās dieva dzemdētājas ikonu ļauno siržu mīkstinātāju. Laicīgās un garīgās varas pārstāvji norāda, strādājot savu iedzīvotāju labā, abām iestādēm ir jāsadarbojas. Tajos brīžos, kad laicīgā vara, diemžēl, ir bezspēcīga, sociāla jautājuma risināšanā, problēma jautājuma risināšanā, tad cilvēki vēršas pie baznīcas, lai saņemtu attiecīgie palīdzību un arī brīžiem atbalstu. Tāpēc mēs gan saimā atbalstot baznīcas attiecībā uz kultūru, vēsturisko mantojumu, attiecībā uz baznīcu remontu un tā teikt, sakārtošanu gadiem esam atbalstījuši vairākas konfesijas, līdz ar ko, kāpēc arī darbojoties Daugavpils domē, priekšsēdētāja amatā, tas būtu jāpārtrauc. Несмотря на то, что де юре церковь отделена от государства, Neskatoties uz to, ka valstiskā un garīgā vara ir nošķirta, tomēr baznīca sastāv no dieva bērniem, kas ir šīs valsts pilsoņi. Tāpēc ir svarīgi, lai mēs savstarpēji komunicētu, jo mūsu intereses dažreiz pārklājas. Valsts rūpējas par cilvēku fizisko labklājību. Mēs rūpējamies par garīgu, lai baznīca vestu cilvēkus pie glābiņa. Tikšanās reizē Andrejs Elksniņš ierosināja izveidot konsultatīvo padomi, ar kuras palīdzību, iesaistot visu konfesiju pārstāvjus, tiktu risinātas dažādas sociālās problēmas. Galvenokārt tas ir gan tradicionālas vērtības, gan audzināšana jaunatnes kaut kādā apjomā, gan arī jautājumi par, piemēram, problēmām, kas ir zilais falis, tas pats, narkomānijas, paisu lietošana, milzīgas sociālās brīžiem problēmas, ar kurām baznīca gan sastopas ikdienā, gan jau tagad risina. Līdz ar ko mēs domājam, ka mūsu komunikācija un sadarbība varētu būt daudz efektīvāka. Pareizticīgo baznīcas Daugavpils un Rēzeknes bīskaps Aleksandrs atzinīgi vērtē līdzinējo sadarbību ar Daugavpils pilsētas domi, kas ar konsultatīvās padomes izveidi varētu kļūt vēl ciešāka.